Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizais laiks 6:55 minūtes. Šorīt valsts rietumos mākoņi ir vairāk, turpat laban gaisa temperatūra no +21 līdz +22 grādiem. Valsts vidienē +21, +23 un vietām valsts vidienē arī īslaicīgi līst. Valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūras vārstās no +16 līdz +20 grādiem un valdošais lēns līdz mērens mainīga virziena vējš. Diena gaidāma karsta, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +28, +32 grādiem nedaudz vēsāks Kurzemes rietumu piekrastē, bet joprojām vasarīgi karsts +25, +27. Kurzemē arī mākoņi būs vairāk un dienas gaitā ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, iespējams arī pērkona negaiss. Valdošais būs lēns līdz mērens dienvidaustrumu vējš. Un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis gan augstāko sarkano brīdinājumu par stipru karstumu un ugunsbīstamību, kas šodien ir gaidāms valsts rietumu, tāpat arī centrālajā daļā Vidzemes un arī Latgales, un arī oranžais brīdinājums par to, ka stiprs karstums un ugunsbīstamība ir gaidāma valsts austrumos. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šobrīd gaisa temperatūra +21, +23, neliels mākoņu daudzums, bet dienas laikā spoži spīdot saulē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +31 grādam. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi. Un par to, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās, tad gan ceturtdien, gan arī piektdien vēl saglabāsies karsts laiks. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +23, +30 grādiem. Vietām dienas vidū un pēcpusdienā pat pārsniedzot 30 grādu atzīmi līdz +33. Naktis arī ir gaidāmas karstas no +14 līdz +20 naktis. Uz piektdienu līdz +22 grādiem. Un gan rīt, gan arī parīt debesis lielākoties būs skaidrs, brīžiem pa kādam mākonim un nokrišņi nav gaidāmi. Un par to, kāda šobrīd ir aktuālā ūdens temperatūra. Tad Baltijas jūrā šorīt ūdens temperatūra +20, +21. Līcī ūdens temperatūra ir atšķirīga, Kurzemes piekrastē nedaudz vēsāks, +18, +19. Rīgā Jūrmalā +22, +24, Vidzemes piekrastē līdz +21, +22 grādiem. Upēs un ezeros šorīt ūdens temperatūras vārstās no +15 līdz +20, vietām līdz +23 grādiem. Bet atrodoties pie ūdens un arī ūdens tuvumā un atpūšoties, jāatcerās par, protams, drošību un piesardzību. Uz ūdens. Un šodien arī dienas vidū ilgstoši nevajadzētu uzturēties tiešos saules staros, jādzer daudz ūdens, tas, protams, palīdzēs pārvarēt šo te stipro karstumu. Un ielūkosimies, kāda gaisa temperatūra gaidām Eiropā. Jau pieminēju, ka Francijā šobrīd stipri nokrišņi, un arī dienas gaitā gan Francijā, tāpat arī Britu salās un Pireneju pussalā ir gaidāms lietus. Bet karsta diena Atēnās +33, Marseļā līdz +28 grādiem, Parīzē, Briselē +24, +20, Dublinā nedaudz vēsāks, tur +17, Berlīnē karsts līdz +32 grādiem, Viņā +29 un Tallinā šodien tiek prognozēts īslaicīgs lietus, bet joprojām saglabāsies karsts laiks un tur gaisa temperatūra līdz +27, Oslo +20.